Man vienkārši bija bail sākt runāt ar kļūdām, sākt runāt ar akcentu, un es izdomāju savu mērķi to pārvarēt. Jau pagāja gads, mēs tagad runājam jau latviski, joprojām ar kļūdām, ar nepareizu akcentu, bet mēs runājam. Es piedzimu Daugavpilī, tur es arī pavadīju savu bērnību, un mājas vienmēr bija silti, bija mīlestība, bet skaidrs, ka tas bija 90. un dažreiz mēs priecējamies, ka mums ir makaroni un mēs varam kaut ko tādu paēst. Vienvārds sakot, bija grūtie laiki. Bet pagalmā bija diezgan agresīva vide, un tur es daudz ko redzēju, un daudz kas mani šokēja, un es domāju, ka tajā pašā laikā arī kaut ko man deva. Tur es redzēju, ka cilvēks var pazaudēt savu dzīvību tikai tāpēc, ka kaut kādi vārdi nesakritā ar to, ko gribēja dzirdēt cits cilvēks. Tas bija grūts laiks, bet viņš padarīja mani par vīrieti. Es sapratu, kuras vērtības es atbalstu un kuras neatbalstu. Un tagad mēs runājam latviski, bet gribu arī piebilst tagad, ka latviešu valodas tur vispār nebija līdz maniem 29 gadiem. Es domāju tā, ka cilvēks, kurš nevienu reizi nebija Daugavpilī, viņš vispār nesapratīs, par ko iet runa, jo latviešu valodas nebija nevis tāpēc, ka es vai tur mani radinieki vai citi cilvēki, jā, viņi negrib runāt latviski, bet tur nav kur praktiski pielietot to valodu, jo apkārt visi ir krieviski, un savu bērnības laikā man pat domas nebija, ka nu, kaut kas varētu notikt latviski. Un tikai, kad es pārbraucu Rīgā, es sapratu, ka nu, ir kaut kāda cita realitāte. Un tad es sapratu, kāpēc notiek tas lietas, kas tagad notiek, kāpēc mums notiek pieminekļu nojaukšana, kāpēc mums joprojām ir tas valodas strīds. Jo no šejienes tas izskatās citādāk. Tur, manuprāt, ir vienkārši tas, vispār Latgala ir tāda zeme, pamesta zeme, aizmirsta zeme, un tas jau ir, mums valsts līmeni vajag par to parūpēties, lai uzbūvētu normālu komunikāciju ar cilvēki, kuri tur dzīvo. Pašlaik jau ir tāds laiks, kad vajag jau runāt konkrēti, ka cilvēki dalas uz trim grupām, manuprāt, ir tie, kuri atbalsta latviešu valodu, runā un izturās ar cieņu, ir tie, kuri nesaprot, ko es minēju, jā, viņi tur saprot gan latviski, saprot gan krieviski, bet viņi nesaprot, kāpēc viņam jākomunicē latviski tajā vidē, kur praktiski neviens nekomunicē. Un ir trešā grupa, tie, kuri atbalsta karu, tie, kuri atbalsta Krievijas agresiju, Putina režīmu, un tas ir trešā grupa. Ar to grupu, diemžēl, mēs jau neko neizdarīsim, mēs jau pazaudējam to laiku, kad to komunikāciju varēja uzbūvēt ar tiem cilvēkiem, lai viņiem būtu pareizas vērtības, lai viņiem vispār būtu tā mīlestība pret savu valsti. Bet tā otrā grupa, tas ir tā grupa, ar kuru mums jāstrādā, un mēs to varam izdarīt. Ja mēs ieguldīsim arī naudu, kaut kādas programmas, lai būtu vairāk iespējas, lai cilvēki varētu braukt no skolām uz Rīgu tur un tā tālāk. Nu, skaidrs, ka es arī skolas laikā mācījos latviešu valodu, un bet zini, kā bija viena diena, kurā tas bija gadu atpakaļ. Kad es arī soctiklos, man bija par to video,
bija tā diena, kura visu pamainīja mana galvā, kad es vienkārši pamodos no rīta ar to domu, ka nu, kāpēc mums joprojām valstī pastāv šitais valodas strīds, jo skaidrs, ka es ar to saskaros soctiklos, jā, man tur bieži rakstā gan latvieši, gan krievi no vienas, no otras puses tur kritizē, un es pamodos ar to domu, bet labi, mums ir šitais valodas strīds, bet kāpēc tā paša laika es pats nu, nerunāju latviski, dzīvojot jau Rīgā, kur viss notiek latviski, un es sapratu, ka man vienkārši bija bail sākt runāt ar kļūdām, sākt runāt ar akcentu, un es izdomāju savu mērķi to pārvarēt, jau pagāja gads, mēs tagad runājam jau latviski, joprojām ar kļūdām, ar nepareizu akcentu, bet mēs runājam. Un tas bija tā diena, kura pamainīja man to nostāju, ka viss ir galva, un tas bija pirmais solis, ja mēs gribam pārvarēt to valodas strīdu, to kauju, kas pastāv mūsu valstī, tad katram no mums jāsāk ar sevi. Latviešiem vajag būt lojāliem pret to, ka cilvēks mācās, un es pats sapratu, ka tas arī tā ir. Neviens man par to gadu neteica, ka oj, tu runā ar kļūdām, tur viss kaut kas tāds. Bet tiem, kas runāja krieviski un te pašlaika neatbalsta karu, ja, viņam vajag sakt mācīties, sakt praktizēt, jo bez tā arī nebūs nekādas nākotnes, jo tas ir valsts valoda, tas ir pamats, tas ir sakrāls pamats. Visu savu dzīvi es saskaros ar kritiku, bet manuprāt, tas ir logiski, jo mēs dzīvojam laika, kad katram cilvēkam ir soctikli, ja? Katrs saprot, ka viņš var rakstīt komentārus un tā tālāk. Un ja tu dari kaut ko aktīvi un tu vēl to filmē, skaidrs, ka tu ar to saskarsies, bet vai tas tevi uztrauc vai nē, man tas neuztrauc, es pēc komentāriem vienkārši nu, varu saprast to temperatūru, kada pastāv tagad mums šitā jautājuma kaut kā lokā. Un mani kritizē par to, ka es nerunāju latviski, mani kritizē pēc tam par to, ka es runāju latviski, pēc tam mani kritizē par to, ka es, nu kāds tu tur esi patriots, izdarīju kaut ko, pēc tam es izgāju militāru rezervistu kursu, mani kritizē par to, ka es viņu izgāju, un tam nav nekādas jēgas. Tas nav tik būtiski sekot tiem komentāriem. Ir svarīgi, ko tu domā un ko tu plāno panākt. Es filmēju sociālo saturu par kaut kādām iekšējām problēmām, kas pastāv mūsu valstī. Un tāpēc, ka līdz tam es to filmēju tikai krieviski, bija tā, ka visu laiku no vienas puses latvieši kritizē mani par to, ka tu runā tikai krieviski. No otras puses saskaros ar to, ka Krievijas propagandas mediji ņem manu saturu un izmanto savu propagandu. Un tad sanāk, ko es ar to saturu gribu panākt. Un šito jautājumu es uzdevu un nākamajā rītā es pamodos jau ar tām domām par valodu. Un tagad es filmēju divās valodas un manuprāt, tagad tas ir pareizais ceļš. Man ir svarīgi runāt par sociālām problēmām, jo kaut kādā brīdī es arī sapratu, ka, nu, zini, kā bērnība tu kaut ko gaidi visu laiku no vecākiem, pēc tam tu visu laiku kaut ko gaidi tur no skolas, pēc tam no universitātes, pēc tam tu gaidi kaut ko no valsts, un kaut kādā brīdī es sapratu, ka Aleksejs, ir atnācis tas laiks, kad kaut kādi cilvēki jau kaut ko gaida no tevis. Un mana gadījuma tas laiks, kad es to sapratu, atnāca diezgan ātri.
es jau pabeidzu skolu un man kaut kā sakas tas posms, kad es gribu nodarboties ar visādām sociālām lietām. Jo mēs tagad dzīvojam valstī, kas ir citu cilvēku rezultāts pagaidām, ja? Bet tā valsts, kura būs jau rīt, tas atkarīgs tikai no mums, no katra no mums. Un tu vari nebūt politikas, tu vari nebūt kaut kāds aktīvais sociālais tur darbinieks, ja? Bet ar katru soli, kad tu, piemēram, izturies ar cieņu pret valsts valodu, tas jau ir solis uz to pusi, lai uzbūvētu stipro valsts ar pareizam vērtībam. No katra no mums tas ir atkarīgs. Piemēram, tagad visi politiķi runā par mūsu drošību, mūsu stiprumu, ja? Bet cik daudz no viņiem paši izgāja kaut kādu militāras kaut kādas apmācības? Nu, manuprāt, tas ir svarīgi kaut ko darīt, nevis tikai runāt par to. Un tādas lietas kā aizsardzība un tādas lietas kā obligātais dienests, piemēram, ja? Tu nevari sūtīt cilvēkus uz obligāto dienestu, kad tu pats neesi pieteicis zemesardze, piemēram, vai neesi izgājis militāro rezervistu kursu. Un, manuprāt, piemēram, politiku līmeņa tas ir obligāti. Ja tu gribi runāt par tad tik svarīgam tagad lietam, tik sensitīvam lietam, tev vajag pašam atbilst. Tev vajag pašam parādīt ar savu piemēru, ka tas ir svarīgi un to var izdarīt. Un tikai tāds sākt runāt. Un runāt par tām problēmām, kas ir aktuālas mūsu valstī. Pirmais tas ir tā runāšana, nevis darīšana. Otrais tas ir tas, ko mēs redzam ikdienā. Tas ir padomju laika mantojums katra pagalma, joprojām tur ap 70%, ko mēs redzam, piemēram, tie bērnu laukumi, ja, viņu pārsvarā ir tas mantojums, kas paliek no padomju laikiem, un mēs kaut kā ļoti lēni kaut ko mainām. Otrais tas ir, manuprāt, tas arī ir liela problēma, ka daudz politiķu domā tikai par savu reitingu, jo viņi saprot, ka lai cilvēks par viņu nobalsot, tad vajag tikai turēties pie savām vadlīnijām. Un ļoti maz cilvēku, kuri grib kaut kā apņemties ar to atbildību uz ilgo distanci. Tas ir tā liela pamata problēma. Atbildība par saviem vārdiem. Es gribu savest Rīgu kārtību, jo es dzīvoju Rīgā. Un katru dienu, braucot pa Rīgas ielām, es domāju, ka es neesmu viens, visi saprot, par ko iet runa. Bedrainēja ceļa, padomju laika pagalmi un tā bezatbildība, kura pastāv tā pašvaldības kaut kā institūcijas. Neviens ne par ko neatbild, tikai adresēt citam tavu jautājumu. Un tu visu dienu vari tā. Piemēram, Rīgas namu pārvaldnieks. Aktīvas cīņas man notiek ar Rīgas namu pārvaldnieku. Piemēram, pēc likuma viņam vajag sekot tam, lai zāle būtu līdz 5 centimetriem. Pēc tam viņam pašiem vajag atbraukt un nopļaut to zāli. Ja? Un, kad es zvanu un prasu, kāpēc tā zāle ir izaugusi līdz 65 centimetriem, viņi saka, ka mēs nezinām, mums vajag tur precizēt, piezvanīt kaut kādam tur cilvēkam, citam. Es to sāku man pašam smieklināk, bet cilvēki tādus apstākļos dzīvo. Un mans mērķis ir risināt to, cik es varu, tik es to daru, un ar katru dienu jau vairāk cilvēku atbalsta to un grib palīdzēt. Piemēram, tagad mēs iztīrījām arī bērnu laukumu, un tas ir Pļavniekos Zemes 7 ielā. Ir bērnu laukums, ir smilts, bet nav smilšu kastas. Un mēs vienkārši uzskatām, ka tas ir normāli,
ka visur ir smilts, nu, bērni tur spēlēs, jā, tur daudz, daudz bērnu nāk. Un kad mēs paskatījāmies to kvalitāti tam smiltam, jā, tur visur ir kaut kāds nagles, tur stikli, akmeni, man ir video, kur visu to parādu. Un galu galā es zvanīju Rīgas tam pārvaldniekam, lai viņi atbrauktu, iztīrītu, nomainītu to smilti. Viņi to ignorē, un tad es vienkārši savācu visus tos stiklus un tā tālāk, un aizsūtīju pa taisno caur DPD viņiem. Un tad sākās arī kaut kādas kustības. Un tagad galu galā mēs iztīrījām to bērnu laukumu, un es domāju, ka drīzumā arī uzstādīsim tur smilšu kasti. Ja tas nesanāks ar Rīgas tam pārvaldnieku, es domāju, ka mēs paši to izdarīsim. Man nav tik daudz privātu līdzekļu, lai uztaisītu smilšu kastes visos pagalmos, bet es jau sāku darboties ar to zemes septiņu. Es domāju, ka man pietiks līdzekļu, lai uzstādītu tur. Tas nemaksā tik daudz, 350 eiro, un bērnis varēs spēlēties normāla smilšu kasta. Tagad es esmu maksimāli gatavs tam, lai darīt kaut ko, kas būtu svarīgs jau rītdien mūsu sabiedrībai, manai arī dzīvei, jo es gribu, lai es pats dzīvotu šeit, Latvijā, ja es gribu, lai mani bērni dzīvotu šeit, tad man vajag mainīt kaut ko 100%, jo nu, būsim godīgi, tas nav tas, ko mēs tagad redzam, tas nav ideāla valsts, lai cilvēks, kurš tagad pabeigs skolu, viņš gribētu šeit būvēt savu nākotni. Mēs visu to saprotam. Un ja es gribu, lai mans bērns tā nedomātu, man vajag pie tā pastrādāt. Un es jūtu, ka man tagad ir spēks turpināt savas darbības, ko es arī daru, ko es arī atspoguļoju, filmēju. Un ar katru dienu to cilvēku apkārt, tas kustības viņu ir vairāk. Tas nozīmē, ka tas strādā.